Re, viss ēters ir te! Pašlaik tiem studentiem, kuri studijas sākuši Ukrainā, Latvija piedāvā studiju kursus viestudenta jeb klausītāja statusā un plāno, kā no septembra viņus integrēt pilnā studiju procesā. Bet kā studijas sāk tiem jauniešiem, kuriem Ukrainā šogad būtu jābeidz vidusskola? Kādu diplomu saņems viņu un kā ar eksāmeniem? Par to plašāk Vitāna Strate. Timurs un viņa māma Natālija Latvijā ieradās pirms nepilnas nedēļas no Rubižnes, kas ir pilsēta Ukrainas austrumos. Ar abiem satiekamies pie Ukrainas iedzīvotāju atbalsta centra Vecrīgā, kur mamma ar dēlu pieteikušies pabalstiem, vīzām un skolai, kurā Timurs varētu pabeigt vidusskolu. Man vidusskolā šis ir pēdējais gads, gatavojos iestāties universitātē. Taču sākās karš un mums nācās pamest mūsu pilsētu un valsti. Pašlaik nav skaidrs, kur es varēšu studēt. Kā lai es tagad saņemu vidējās izglītības diplomu, lai mani kaut kur vispār uzņemtu? Turklāt Timurs savām sapņu studijām jurisprudencē gatavojies pēdējos 4 gadus. Saņēmis pirmo vietu tiesību zinātnes olimpiādē Rubižnē un trešo vietu visā apgabalā. Dēla izglītībā apmaksājot privātstundas ieguldīts daudz. Pats svarīgākais ir saņemt vidējās izglītības atestātu, apliecinājumu par to, ka viņš to ir saņēmis. Šobrīd mums nav pat pirmā semestra sekmju izraksta, un viņam faktiski nav pierādījumu par sekmēm savām zināšanām šī gada laikā. Kā mums šodien paskaidroja atbalsta centrā, atestātā viņš saņems atzīmes par atlikušajiem 2 mēnešiem. Tomēr neskaidru jautājumu abiem vēl ir daudz, vai puisis saņems vidusskolas atestātu, vai tiks pielaists eksāmeniem tik īsā laikā. Un vēl nav skaidrs par finansējumu. Ja varētu ukraiņu bēgļu studentus uzņemt kādās Latvijas augstskolu programmās, tad aizvien neatbildēts jautājums ir, vai valsts varētu apmaksāt kādas studiju vietas un vai, cik lielā mērā to varētu darīt arī pašas augstskolas. Par ūdeni domājot, nu, tur šobrīd tā neskaidrība ir lielākā, jo nav skaidri nekādi atbalsta mehānismi. Universitātē pašai, protams, ir kaut kāda zināma kapacitāte. Gan Latvijas, gan Rīgas Stradiņu universitātē jau ir studenti no Ukrainas, kuri pašlaik apgūst studiju kursus viestudentu statusā un risina jautājumus par pilnvērtīgu studiju turpināšanu septembrī. Tiesa komentējot Timura gadījumu, abās universitātēs norādīja, ka vēl gaidot konkrētību no Izglītības un zinātnes ministrijas puses. Tas ir kopā darbs ar to, kā būs šī pārēja, kurš iedos diplomu vidusskolā un tamlīdzīgi. Tas šobrīd vēl pagaidām ir procesā kopā ar Izglītības ministriju un pārējām iesaistītajām institūcijām, lai zinātu, kā konkrēti šo pirmā kursa piedāvājumu nodrošināt. Nu pat apkopotie aktuālie dati rāda, ka pašlaik 12. Klasēs Latvijā mācās 50 izglītojamie no Ukrainas. Visus šos skolēnus no eksāmeniem atbrīvošot un ministru kabinetā drīz virzīšot noteikumus, kas Ukrainas pilsoņiem paredzēšot citādu uzņemšanas kārtību Latvijas augstskolās. Tas nozīmē, ka šie skolēni iegūs atzīmes, priekšmetu atzīmes, un šajā gadījumā ir jau atstrādāta pieeja, kādā veidā šādus skolēnus, jeb topošos studentus var uzņemt augstskolās. Ministrija tuvākajā laikā informēšot arī Latvijas augstskolas par īpašo uzņemšanas kārtību un iespējām finansiāli atbalstīt šos studentus. Vitāna Strate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.